Es esmu sveicināts šomēnes, aizsākām vienu tēmu, proti, kas saistās ar to, nu, tā, ja būtu padomu laika, tad mēs varētu teikt, nu, bija kaut kāda raidījuma cilvēks un likums vai valsts un likums, pieļauju, televīzijā bija. Par to, kā īstenībā ir šīs attiecības starp likuma burtu, likuma garu, cik mēs zinām savas tiesības, cik valsts pārvalde tās pati zina un cik ievēro. Mēs iesākām šo sarunu un mēs to vēlamies paturpināt ar tās pašnevalstiskās organizācijas tikai šajā gadījumā vadītāju. Tādēļ mūsu šodien studijas viesis Latvijas juristu apvienības valsts priekšsēdētājs Rihards Bunka. Paldies, Rihards, ka atnācāt. Jo tas, ko mēs iesākām ar jūsu kolēģi runāt, bija par to, ka, nu, ieskatot, kā mēs teikt, tas praktiķis, nu, kaut kādos tur attiecībās ar varas iestādēm, es viņam teicu, ka, nu, kad es lasu likuma projekts, kas, nu, vai nu tiek virzīt uz valdību vai uz saimu, nu, es redzu, nu, ir tur anotācijas, nu, un tad tur vienmēr ir sadaļa, ir bijušas konsultācijas ar nozari, nevalstiskām organizācijām vai nav bijušas. Es gudīšu, ka nevienmēr tur baigi izlasa, kas tur ierakstīts, jo es parasti lasu to anotācijas, to likuma projektu būtību. Un it kā tātad tagad labais tonis ir par to, ka, nu, ja kaut kāds likuma projekts vai kaut kāds normatīvais akts tiek virzīts, nu, tad jānotiek ir konsultācija. Nu, tad jūs kā cilvēki, es saprotu, ka šī organizācija ir tā, kas deleģē savus pārstāvus juristus tieši šādam darbam, nu, tad kāda ir jūsu diagnoze, nezinu, ministrija griezumā, kaut kā institūcija griezumā, ja vēl 10 baļu sistēmā, jā. Ieliekiet atzīmes. Nu, mēģināšu tad ielikt konkrēti atzīmes. Ja mēs paskatīsimies uz valsts pārvaldi kopumā, tad situāciju var vērtēt kā piesardzīgi optimistisku. Tas tā kā 10 baļu sistēmā 4, ja? Nu, varētu būt jau piecinieks. O, labi, ok. Jā, bet divinieks un trīnieks jau sen vairs nav. Jā. Jo, ja mēs salīdzināsim situāciju par to, kāda viņa ir bijusi pirms 5 gadiem, tad, kad sāka veidoties visas šīs memoranda padomes un konsultatīvās padomes un tā tālāk, tad mēs redzam, ka valsts pārvalde aizvien vairāk sāk tomēr ieklausīties. Sāk ņemt vērā šos viedokļus. Ja nevar pilnībā, teiksim, apmierināt nevalstiskā sektora vēlmes, tad vismaz daļēji, ja? Un uzlabojumi ir redzami, bet, nu, tajā pašā laikā joprojām ir arī pieteikami daudz dažādu trūkumu, ar kuriem mēs ikdienā sastopamies, un katru no tiem trūkumiem mēs nezinām, vai ir vērts izrunāt, jā, jo tad laika... Nu, varbūt tas, kas jums liekas simptomātiskākie vai, teiksim, tādi krāšņākie? Nu, ir atsevišķas valsts pārvaldes nozares, kurās, teiksim, nav jāsaka, varbūt es nezinu par politisko vadību, bet vismaz ierēģņu līmenī lielas atsaucības nav, jā. Nu, tas bieži ir saistīts ar tautsaimniecību un finanšu nozari, nu, konkrēti, teiksim, ekonomikas un finanšu ministrijas nav dikti pretīm nākošas, jā. Kaut gan atsevišķu šo ministriju struktūru vienības dažādos laika posmos ir izrādījušas, teiksim, pretīm nākšanu ir kontaktējušās un ir bijuši pozitīvas sadarbības piemēri, bet kopumā vēl pagaidām ir daudz trūkumu. Bet tas jautājums ir, jā, jo tā valsts struktūra, valsts pārvaldes struktūra ir gana sarežģīta mums, un kā jums šķiet, kur ir tas iemesls, jo, nu, tas, ko jūs sakāt, es arī to dzirdējis, nu, no kaut kāda nozara pārstāvjiem, ka it kā to ministru izrunā. Ministrs tā kā saprot. Un tad tas viss kaut kur tā kā, nu, aiziet smiltīs, jā, un tad viņš saka, es pateikšu savējiem, lai, un tad tie savējie draudzīgi noērē to. Saprotiet, mūsu organizācija veic ne tikai, teiksim, kaut kādu konsultēšanu valsts pārvaldē, jā, bet mēs arī, nu, veicam zinātnisko darbību un pētījumus veicam un tā tālāk. Un šajā sakarā mēs esam konstatējuši sekojošu problēmu, ka mums nepārtraukti valstī gan ministriju līmenī, ministru kabinetā, pašvaldībā, saimā katru nedēļu notiek kaut kādas sēdes, kur tiek pieņemta normatīva akta. Jā. Normatīva akta skaits ar katru nedēļu mums pieaug. Un, ja mēs pievērsīsimies tiesību teoriju, tad ko mēs konstatēsim, ka katras tiesību normas piespiedu mehānisma nodrošināšanai ir jābūt, ievērošanas nodrošināšanai ir jābūt šim piespiedu mehānismam, kurš tiek uzticēts vai nu kaut kādai jau esošai iestādē, tad apgrūtinot viņu jau ar papildus funkciju, papildus esošam. Jeb jāveido ir jauna iestāde ar jauniem cilvēkiem, kas papildus sloks budžetam, protams, ir, lai šī funkcija tiek pildīta. Pie šādiem apsākļiem, ņemot vērā to, ka normatīvu aktu skaits nekad nesamazinās, ja? Mums nepārtraukti vajadzētu nākotnē pieaugt valsts pārvaldes īpatsvars jebkurās formās. Ja?
Un gala rezultātā nākotnē kaut kādi hipotētiski mēs varam pieņemt, ka puslatvijas strādā. Valsts pārvaldes, nē, kādreiz arī visai būs. Nav pamocīties. Mums jau neapstājas. Ja? Mēs tikai vēl nevaram pateikt precīzi, kas šis gala punkts būs. Ja? Orvels, ja. Bet mēs saprotam, ka šis punkts būs sabrukuma punkts, jo kādam šī sistēma arī ir jāuztur. Jā, bet jūs ļoti precīzi aprakstījāt to filozofisko pusi, bet ja mēs paklausāmies, teiksim, visas, kas ir deklarācijas, un it kā es to bez ironijas saku, ka nu, vienmēr saka, ir jāvienkāršo vide uzņēmējdarbības vide, juridiskais korpus ir kļuvis pārāk smags, tieši tā likumi pārāk daudz, mēs vienkārši pumpurojamies, atzarojamies, it kā tas deklaratīvā līmenī notiek, tā izpratne ir par to, ko jūs sakāt, bet tad, kad nonāk līdz praksai, tad atkal man jums jāpiekrīt, ir tā kā ir, kāpēc tā? Tāpēc, tas ir kaut kā izdevīgi kādam? Nē, nu tas nebūtu, it kā gala rezultātā nebūtu izdevīgi nevienam, bet ja mēs tā paskatāmies, tad mums ir šis deklaratīvais āršķīgums par to, ka cik viss ir godīgi, bet pēc tam visi meklē šo apiešanas mehānismu un vaino, kamdēļ bija izveidots tāds deklaratīvs mehānisms, kurš īstenībā nenodrošina pilnvērtīgu situācijas atrisinājumu visos gadījumos. Ja? Un tad mums iznāk tā, ka mēs āršķīgi paziņojam, ka funkcija tāda ir, mēs viņu pildam un vienlaicīgi darbojamies pretēji šī funkcija. Ja? Tad tas nozīmē to, ka šī norma, viņai nav šī gara iekšā, ja? Viņa tiek radīta nevis nolūkā atvieglot individu dzīvi un radīt obligātas uzvedības priekšrakstus atbilstoši, kuriem sabiedrībai būtu vieglāk dzīvot, bet šī norma tiek radīta kaut kādai personu grupai, lai ierobežot kaut kādu rīcību, bet cita savukārt, kurai ir iespējami atkāpšanas ceļi, viņa tad to normu izmanto nu, saviem varbūt iespējams arī neīpaši taisnīgiem nolūkiem. Jā. Paklau, man gribētos pajautāt, kā juristi saprot šo vārdu savienojumu likuma burts un garš, tāpēc, ka nu, es to neironizēju vienkārši, nu, to ir ļoti grūti, tas ir ļoti paver plašu lauku traktējumiem, jo, piemēram, tas, kas ir pēdējā laikā, kas attiecas varbūt uz sabiedrības līdzdalību politikā, kas nu, ir viens no tiem aktīvākajiem jautājumiem, ir tautas nobalsošanas procesi. Mēs labi atceramies, ka bija zināms faktoloģiskais konteksts, proti valodas referendums, kas uzjundīja vēlēšanos teiksim tā, radīt kaut kādu zināmu šķēršļus šim pasākumam, kas atcās tautas nobalsošanu. Un tagad ir kaut kādas diskusijas, ļoti asas diskusijas par to, ka ir neaizskaramies satvēršanas panti, nu, respektīvi, ka vajadzētu tādus, ka līdz ar to mums stabilitātes vārdā vajadzētu tā kā, nu, tur pacelt latiņu, lai šāds referendums varētu risināt. Tikpat leģitīmi cilvēki saka, nu, bet, paklājiet, nu, tā kā, nu, kas tas tagad tāds būs? Kā mums teica plebs viesis, ka viņš bija teica, nekur satversmē nav teikt, ka jābūt tautai, jābūt gudrai. Kā gribam, tā atpūšamies. Ja? Tā ir. Nu, jo te tas tāds, ir pants un ir gars. Visā šis konteksts, jūs arī noteikti ar interesi profesionāli skatāties šīs diskusijas. Es, protams, to visu varu pakomentēt, un ja mēs pievērsīsimies tiesību teoriju, tad tik tiešām starp visām interpretācijas metodēm, kā normas būtu jāsaprot divas no šīm interpretācijas metodēm. Viena ir šī gramatiskā, kas attiecas uz likumu burtu, un ir teleoloģiskā, nevajag jaukt ar teoloģisku. Jā, jā, jā. Tātad teleoloģiskā viņa attiecas uz šīs normas jēgas izpratni, dēļ kā viņa radīta. Kas tā bija par tādu situāciju, kurai nepieciešama šī regulācija. Ja? Un, tātad, nu, atbilstoši saliekot gan šīs abas interpretācijas metodas un plus vēl pārējās, tad arī būtu jāsanāk taisnīgam iznākumam. Nu, vai tas izdodas sasniegt šo taisnīgo iznākumu vai neizdodas, grūti pateikt, katrā situācijā tas ir individuāli. Bet attiecībā uz tautas nobalsošanām un nu, vispār citām lemšanām konkrēti no tautas puses, šeit jāsaka tā, ka tautas gribu nevajadzētu tomēr nekādā veidā ierobežot. Jo mūsu satversmē tomēr ir ierakstīts, ka mēs esam demokrātiska valsts, un tad mums jāpievēršas šim jēdzienam, kas tad ir demokrātija. Ko mēs to saprotam? A demokrātija no, arī, kā mums ir zināms, no tad, tiesību vēstures un tiesību teorijas un valstiesībām, tā ir vairākuma vara. Un ja mēs paskatīsimies, tad Aristoteles jau kādreiz jau bija noformulējis, ka ir labās un sliktās pārvaldes formas, un viņš teica, ja viens cilvēks pārvalde, jā, tad ir divas, jā, tad sliktākajā gadījumā tā ir tirānija,
labākajā gadījumā tā ir monarhija. Ja, ja pārvalda personu grupa, tad labākajā gadījumā tā ir aristokrātija, sliktākajā gadījumā tā ir oligarhija. Mm. Un ja pārvalda tā tad, nu, tā, tautas priekšstāvi, ja, jo visa tauta reti, kad to dara, ja, tad atkal ir divi varianti. Ja, vai nu tā ir politija, kas viņa izpratnē bija labā pārvaldes forma, vai nu tā ir demokrātija. Tad politija no demokrātijas viņa izpratnē atšķirās ar to, ka vairākums ņem vērā arī mazākuma intereses. Ja. Nu, mūsu gadījumā jāsaka tā, ja mēs stingri gribam pieturēties pie demokrātijas jēdziena, neizkropļotā, ja, tad visiem jautājumiem būtu jāatrisinās tikai stingri tā, kā grib vairākums. Piemēram, vairākums negrib, nu, teiksim, viedzimuma tiesību jautājumu risināšanu. Visi viņiem tas ir jāpiecieš, jo tā ir demokrātijas būtība. Ja viņi grib, lai mazākuma intereses arī tiktu ņemtas vērā, vai viņi vai kāda cita mazākuma grupa, nav svarīga, kāda viņa pārstāv, tad tā vairs īstenībā nemaz nav demokrātija. Bet visā šajā kontekstā kādu spiedogu uzspiež kaut kādu specifisku vēsturiski apstākļu, jo es pieļauju, ka, piemēram, politologu vai vienkārši cilvēki, kas tā kā ieklausās, nu, viņi tiksim, klausās, ko jūs sakat, un viņi saka, jā, tam džekam noteikti ir taisnība. Bet saprotiet, bet mums te tā kā nu, saved iekšā tos migrantus, mums te bija okupācija, līdz ar to, tas tā pareizā konstrukcija nav pielietojama. Jā, tur jau tā lieta, ka valstī, nu tā nav tikai mūsu īpatnība, mums vispār daudzām, teiksim, šīm buferzonas valstīm ir šīs problēmas. Mums šajā sakarā viņas ir vairāk tādā nacionāla etniska rakstura, jā, bet teritoriāla rakstura pretenzijas savstarpējās arī ir daudzām citām valstīm, teiksim, Rumānija ar Moldāviju, teiksim. Rumānija ar Ungāriju, kas? Nu jā, drīzāk es esmu dzirdējis Ungārijā ar Slovākiju, jā, tur tas variants ir bijis, jā. Lietuva, Baltkrievija, tur, ja mēs pievērsīsimies vēsturē, arī tur var rasties, teiksim, strīdīgi jautājumi. Igauņiem ir atsevišķas zemes, kas šobrīd ir Krievijas sastāvā, un ja mēs paskatīsimies uz Igaunijas eiro monētu, tad mēs redzēsim, ka tur ir Igaunija pirms kara stāvoklī, ja, tā kā atsevišķas Krievijas zemes ir Igaunijas tā kā sastāvā tur ieliktas. Ja. Tātad mēs redzēsim to, ka daudzām šīm valstīm ir šīs dažādu, var teikt, komplicētas problēmas, viņas ir gan kultūra vēsturiskas, gan politiskas, gan viss kaut kādas. Nu, mūsu gadījumā tas ir saistīts arī ar šo piespiedu migrāciju, kas mums ir bijis okupācijas periodā. Nu, un tad ir jādomā politiciem un pašiem iedzīvotājiem, kā šo problēmu atrisināt. Un šeit varētu būt bijis labs tāds risinājums, nu, es negribu teikt, ka gluži, bet vajadzēja skatīties uz Lietuvas piemēru.